Nu, ko, draugi, kā jau tas ierasts, mans uzdevums ir prezentēt šī vakara tēzi. Temats, par kuru mēs runāsim, esam izvēlējušies šovakar, manuprāt, mūsuprāt, ļoti svarīgu tematu, proti par Kristus krusta nāvi un augšām celšanos. Un tēze ir tāda, ka Jēzus nāve apliecina, ka viņš ir Kristus. Un tādējādi kļūst par augšām celto pestītāju. Un tad, kad mēs šo tēzi bijām uzrakstījuši, tad mums ienāca prātā, ka šeit pietrūkst vēl viens vārdiņš – Jēzus dzīve un nāve apliecina, ka viņš ir Kristus un tādējādi kļūst par augšām celto pestītāju. Kādā nozīmē? Tādēļ, kā jau mēs to runājām lielajā tēmā par Kristu, Jēzus dzīve ir ļoti svarīga savu saturdēju. Mēs zinām, viņš bija Kristus iemiesojums, Dieva mīlestības iemiesojums. Tādēļ tas, kas notika viņa dzīvē, kā viņš apliecināja Dieva mīlestību, bija svarīgi. Bet šeit uzsvars uz nāvi ir tādēļ, ka viņa nāve pieliek nu tādu kā apliecinošo, apstiprinošo punktu tajā garajā teikumā, kā Jēzus dzīve ir uzrakstīta. Jo kamēr cilvēks ir dzīvs, mēs par to vēl runāsim vakara gaitā, viņa dzīve vēl tikai to. Tā vēl nav pabeigta, tā nav gatava. Un nāve ir tas punkts, kas tiek pielikt šī garā teikuma beigās. Un skaidrs teikums ir uzrakstīts. Un tāpēc Jēzus nāve apliecina, ka viņš ir Kristus. Un lūk, tajā brīdī, kad viņš ir skaidrs, ka viņš ir Kristus, viņš līdz ar to kļūst par augšām celto pestītāju. Bet lai mēs labāk saprastu, ko nozīmē Kristus nāve, ko nozīmē viņa augšām celšanās, mums ir mazliet varbūt jāatgriežas atpakaļ pie atšķirības starp realitātēm, kādās mēs dzīvojam. Un kaut kādā brīdī mēs jau šeit bijām runājuši par to, ka mēs no vienas puses dzīvojam fiziskā pasaulē, par to šaubu nav neviena. Mūsu fiziskie ķermeņi šeit atrodas, šeit viss notiek, bet mēs tajā pašā laikā dzīvojam arī garīgā pasaulē. Un tie lielākie pārpratumi, vai tie lielākie varbūt stereotipi vai fantāzijas bieži vien ir par to, kas tad ir tā garīgā pasaule. Un tad, kad mēs runājam par nāvi un augšām celšanos, mēs tā kā ņemam vērā šīs divas realitātes, bet ko mēs saprotam, kas ir fiziskā pasaule un kā tā atšķiras no garīgās, par to tad mazliet ieskicēs šo nošķīrumu vai atgādinās mums visiem mūsu kolēģis Indulis šajā brīdī. Jo tas ir ļoti svarīgi to saprast. Jā, mani draugi, es šoreiz piecelšos un dažas lietas arī gribu pazīmēt, uzzīmēt, bet vispirms tiešām vēlreiz atgādinājums par to, ka no tā, kā mēs skatāmies uz jēdzienu garīgs, garīgais, tā ir skaitā garīgā pasaule, garīgā realitāte, garīgā dimensija, vienalga kā to sauc, ir ļoti daudz kas atkarīgs. Un tajās iepriekšējās reizēs mēs runājām par, manuprāt, ļoti izplatītu parādību, ka cilvēki, kuri pretendē uz to, ka viņi ir ļoti ticīgi, tādā nozīmē, ka priekš viņiem garīgā realitāte esot īsta un atšķirībā no neticīgajiem, kas te vairāk skatās tikai uz to pasauli, kurā mēs šeit esam, garīgi cilvēki vai ticīgi cilvēki ir tie, kas ļoti tic tai garīgai realitātei. Neskatoties uz to, ka bieži vien pašiem šiem cilvēkiem liekas, ka tādā veidā viņi ir ļoti, ļoti nu, tādi uz priekšu tai savā attīstībā nekā varbūt tādi materiālisti un piezemēti cilvēki. Bieži vien tā īpatnējā lieta ir tāda, ka īstenībā tā viņu izpratne, mūsu izpratne par garīgo pasauli ir viscaur mūsu materialistiskās pieredzes, šīs fiziskās pasaules pieredzes caurausti.
Un tad sanāk tā, ka mēs it kā ticam garīgai pasaulē, bet ja mēs kaut nedaudz iedziļināmies, ko cilvēks saprot ar garīgo pasauli, tad praksē tas nozīmē, ka viņš tā kā redz vienu citu paralēlu realitāti, un šī paralēlā realitāte ir principā tāda pati kā šī fiziskā realitāte, tikai savādāka. Nu, respektīvi, tur ir tieši tāda paša ķermeņa, tikai viņi varbūt ir tāda caurspīdīga un gaisīga, vai kā savādāk garīga, kā nu mēs jums iedomātos, bet tas, ko bieži vien mēs neturnam, nepamanām, ir tas, ka mēs realitātē šādā veidā par tā saucamo garīgo pasauli runājam. Tā it kā tā būtu šīs fiziskās pasaules kopija, tikai, nu, kā teikt, ar speciālām īpašībām. Viņi sastāvētu no speciālas, smalkākas materijas. Tad lūk iepratī tam, es gribētu atgādināt, ka, piemēram, tas pats apustuls Pāvils diezgan daudzās vietās, bet, piemēram, pirmā korintiešu vēstulē, otrajā nodaļā, bet ne tikai, vēlāk vēl citām vietām pieskarsimies, viņš ļoti akcentē, ka garīgais nav materiālais. Ka garīgais ir kaut kas cits nekā materiālais. Tas nav smalkāka materija. Tas ir kaut kas pavisam cits. Un tieši tāpēc viņš manis pieminētajā 1. Korintiešu vēstulēs 2. Nodaļa 13. Pantā saka savu slavenos vārdus, ka mēs nerunājam cilvēciskās gudrības vārdus, bet Dieva gara mācītos vārdus, tāpēc, ka garīgās lietas ir garīgi apspriežams. Īstenībā tas, ko viņš mēģina pateikt, ir, ka, lai tu tā pa īstam saprastu, ko vispār nozīmē gars un garīgā realitāte, tev ir jābūt piedzīvojušam jau zināmu tādu iekšēju attīstību un zināmu kaut kādu pamošanu. Jo līdz zināmai robežai tās īsteni garīgās lietas cilvēkam liekas nepieejamas, nesaprotamas un ļoti neskaidras. Un es vēl vairāk sacīšu, mūsdienu kontekstā ļoti bieži viņas liekas vienkārši nereālas. Respektīvi, īsts ir tas, ko es varu aptaustīt. Nu labi, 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 nevaru aptaustīt to garīgo realitāti, nu tad es nezinu, kaut kādi vizionāri var redzēt, kaut kādi speciāli cilvēki var to smalko matēriju. Redzēt. Un tad tas ir reāls, tad tas ir īsts. Bet ja mēs runājam par tādām lietām, kā nezinu, teiksim, mūsu kaut kādi tur, pārdzīvojumi un tas, ka mēs atceramies viens otru, nu, tas ir tāds stipri aizdomīgs, stipri nenopietnis līmenis. Un tāpēc tas, ko es gribēju jums uzzīmēt, ir vienkārši atgādinājums. Viena versija par to, kā mēs varam paskatīties uz cilvēku un cilvēka dzīvi, Un šī versija ir tāda, ka es mēģināšu uzzīmēt cilvēku, kā es to saprotu, ka viņš patiešām ir būtne, kas sastāv no diviem ļoti svarīgiem aspektiem. No šīta fizikālā, materiālā un no garīgā. Un es to parasti zīmēju priekš sevis kā tādus divus lokus, kur viens ir atvērts uz augšu, viens ir atvērts uz leju, Droši vien būtu varējis arī zīmēt mazāk, bet šeit pašā vidū es uzrakstīšu vārdiņu es, ne tādā egocentriskā nozīmē, bet nu šis ir cilvēks. Ja? Šeit ir tāda cilvēka šī te realitāte, personība, tas, kas mēs esam. Un es sacīšu un aicināšu jūs aizdomāties, ka mūs kā cilvēkus veido un formē divi aspekti. No vienas puses, un klasīsos leju patvērtais lokas manā skēmā, no vienas puses mēs esam fiziskas būtnes. Ko tas nozīmē? To, kāds es esmu, ko es domāju, ko es jūtu, kas manī notiek, to nosaka ļoti lielā mērā tādas lietas kā mans ķermenis. To nosaka mana anatomija. To nosaka mani gēni, vai ne, dažādiem cilvēkiem dažādi gēni, viens īsāks, viens garāks, vienam smadzenes strādā ar vienu tādu akcentu, un vairāk ir viena talanta, un citam ir cita akcenta, un cita talanta, un tā tālāk, un tā projām. To nosaka ģenētiskā programma, kurā, ar ko es esmu nācis pasaulē. To nosaka, nu, ja gribat vēl vairāk, teiksim, mēs varētu tur iedalīt, ka mēs esam tur dažādu cilvēku apakštību pārstāvi, tur ir kaukāzieši, citi tur ir
to afroamerikāņu un tā tālāk un tā projām, bet neiesim pārāk tajā visā iekšā. Rezultāts ir tāds, mēs esam dažādi, ģenētiski un visādi citādi, mēs esam ar zināmām atšķirībām. Un ja mēs ejam vēl lejā, vēl zemāk, vēl tālāk šajā līmenī, tad mūs nosaka kopējā vide, kurā mēs esam, fiziskā vide šajā gadījumā, es ar to domāju. Mūs nosaka tātad plašākā nozīmē bioloģija, ko vispār nozīmē būt dzīvai būtnē. Vai, kā Tejās de Šardens, viens no izceliem 20. Gadsimta teologiem mēdz sacīt, tā ir tā saucamā biosfēra, tātad viss dzīvais. Un šeit pašā apakšā es tad varētu uzrakstīt šo jēdzienu materiālā pasaulē. Vai matērija? Respektīvi, es gribu sacīt, ka tas, kāds es esmu, ir atkarīgs no mana ķermeņa, tas ir atkarīgs no gēniem, no vides, tas ir atkarīgs no tā, kādai sugai es piederu, tas ir atkarīgs, kā vispār dzīvība darbojās, tas ir atkarīgs no tā, kā ir būvēta šī fiziskā pasaule, bet piekās materiālā pasaule. Es esmu izaudzis no šīs materiālās pasaules. Bet manu personību, manu es veido ne tikai šis fiziskais komponents. To veido idejas, domas, viss tas, ko es sevi nesu, no tā cita aspekta un citas dimensijas. Un te man jāsāk runāt, ka mani veido tādu jēdzienu kā valoda. Respektīvi, pētnieki runā par to, ka tas, kādā valodā es runāju, ietekmē to, kā es redzu realitāti. Piemēram, dažādās valodās cilvēki sadala krāsas, sadala pasauli dažādās kategorijās, attiecīgi viņi reāli jūt šo pasauli citās kategorijās. Mani veido dažādi stāsti, dažādi mīti, kas kopumā veido tādu interesantu jēdzienu kā kultūru. Un pašā augšā es tad gribētu uzzīmēt vai uzrakstīt vārdu, ko Tejārs de Šardens atkal savukārt lieto. Viņš lieto jēdzienu noosfēru. No vārda nūs, prāts. Un šeit pašā augšā vārds garīgā pasaule. Es lieliski saprotu, ka varētu šajā schēmā iebilst. Bet es vispirms gribētu, ka jūs jums saprotu. Tātad no vienas puses manu personību nosaka un determinē fiziskās pasaules elementi. Un ja jūs rūpīgi padomājat, neviena šūna manā ķermenī, neviens ātoms manā ķermenī man nepiederēja tanī brīdī, kad es rados savienojoties divām šūnām manas mātes ķermenī. Īstenībā viss, kas man šeit ir, to visu es esmu uzņēmis no apkārtējās pasaules ēdot, dzīvojot, darbojoties, ir izaudzis tas mans fiziskais veidojums. Vai jūs varētu pēc analoģijas iedomāties, ka tāpat kā mani veido mani gēni un fiziskā vide, tāpat mani veido manas kultūras, mīti, valoda, domāšana un tā tālāk. Un viss, ko es zinu par šo pasauli, lielā mērā ir tas, kā šo domāšanu man ir veidojusi tā realitāte, kura arī, un klausieties ļoti rūpīgi, jūs to sapratīsiet, jūs sapratīsiet manu domu, kura arī iepratī man ir senāka un būtībā vienlīdz nu, kā lai pasaka, sena, vienlīdz mūžīga, kā pati šī realitāte. Ko es ar to gribu teikt? Tāpat kā es izaugu no maza punktiņa fiziski, tieši tāpat es izaugu arī šajā saturiskajā nozīmē, kā domāt, runāt, just spēju būt. Es izaugu no savukārt šīs te tā saucamās garīgās puses vai garīgās vienas. Un interesantā kārtā tas bija neviens cits kā Kārls Gustavs Jungs, slavenais psihologs, kurš pirmo reizi varbūt tādā diezgan skaidrā veidā aprakstīja to, ka cilvēka apziņa, tas, kas notiek manā dvēselē, tas, kā es redzu realitāti un kas es tur īstenībā esmu, tas ir ļoti cieši saistīts ar šo pāri par personisko ejošo līmeni, ko viņš nosauc tādā puszinātniskā valodā par kolektīvo neapzināto vai kolektīvo bezapziņu, kur viņš ļoti skaidri saprast, ka īstenībā mans prāts
ir tieši tāds pats uztvērējs. Mans smadzenes savā ziņā tieši tāds pats uztvērējs, kā kaut kādā citā līmenī, citā, protams, aspektā manas acis uztver gaisa. Ideja tāda, man ir acis, rezultātā es kaut ko redzu, es uztveru gaismas starus. Un ja mums ar jums acis ir daudz maz vienādi veidotas un daudz maz veselas, mēs krāsas redzam apmēram vienādi, mēs uztveram vienādi realitāti. Tad izrādās, Jungs sacīja, ka īstenībā lielā mērā tas, kas notiek mūsu galvā, mūsu smadzenē, zināmā mērā ir skaidrojams kā spēja ar prāta, ar gara palīdzība, šī nūs apziņas palīdzība, ieskatīties un uztvērt tos jēgas elementus, kas ir pasaulē, tās to gudrību, kas ir pasaulē, tās domas, kas ir pasaulē. Ja savādāt ideja apmēram tāda, ja es sēdētu un mēģinātu noskaidrot taisleņu trīstūra malu attiecības proporcijas, un jūs sēdētu savā telpā un mēģinātu, pieņemot, ka jūs neesat mācījušies to skolā, mēģinātu noskaidrot šīs proporcijas, mēs nonāktu pie vienu un tā pašu rezultātu. Ideja tāda, jums teica, korekta domāšana nolasa to, kas ir. Viņa, protams, objektīvi darbojās, vai ne, tajā smadzenēs visi tie signāli, bet realitātē mēs uztveram kaut ko, kas ir. Pat kā manas acis uztver gaismu, tā mans domājamais aparāts uztver idejas. Un es skatos uz pasauli un es kaut kādas kopsakarības ieraugu, es ieraugu kaut kādu realitāti. Tā realitāte ir objektīva. Tā realitāte ir objektīva. Un šādā nozīmē gan materiālā pasaule, gan garīgā pasaule. Un šeit jūs jūtat, ka tas ir viens veids, kā, protams, uz to lietu skatīties, ir reāls, un tajā pašā laikā viņas visas vēl ar vienu, abas divas šīs realitātes vēl ar vienu ir uz šīs vienas lapas. Nav tā, ka šeit ir fiziskā pasaule un arī šitā garīgā pasaule, bet šis viss vēl ir tikai fiziskā pasaule. Man jāšķir cita lapa, un tur tad ir tā paralēlē. Nē, stāsti par to, ka mēs dzīvojam dzīvi, kur mūs veido matērija, no viņas mēs izaugam fiziski, un mūs veido garīgā pasaule, no kuras arī mēs izaugam fiziski. Un no vienas puses mēs fiziski izveidojamies un vienkārši kļūstam par domāt spējīgiem cilvēkiem, no otras puses mēs iemiesojam kaut ko, kas jau ir bijis un pastāv. Tātad tas ir atkarīgs no tā, kā mēs skatāmies uz lietu. Un vēlreiz, noslēdzot šo savu sadaļu, ļoti daudziem mūsdienu kristiešiem un vispār garīgiem cilvēkiem, kā viņi sevi sauc, šitas liktos par maz. Respektīvi doma tāda, nu kas tad tas ir, kas tad tas ir? Tā jau ir tikai tāda, nu kas tad ir? Ko tad tas, ko tu te aprakstīji? Tas ir viss tik gaisīgi, tik neīsti, tu taču nevar nekam pieķerties, tur nevar to notvērt, nu tās ir tikai iedoma. Tātad vainu garīgā pasaule ir vēl viena cita fiziskā pasaule, vai arī tad viņas nav. Bet Pāvils saka, un ja es pareizi interpretēju, ne tikai Pāvils, arī Jēzus pats saka, ka īstenībā ir nepieciešams mainīt mūsu uztveri, mūsu domāšanas veidu par garīgām lietām. Un tanī brīdī, kad mēs mūsu uztver piedzīvo izmaiņas. Mēs pēkšņi ieraugam, ka Dieva valstība ir klātesoša jau šeit un tagad, kā mēs runājām iepriekšējās lekcijās. Mēs pēkšņi saprotam, mīļie draugi, ka tieši šis ir kaut kas ļoti īsts, kaut kas pāri par individu esošu, kaut kas, kas mums ir izveidojis. Nemazāk spēcīgi, kā mums ir izveidojis mūsu gēni, mūsu fiziskā materiālā pasaule. Un man liekas, ka ja mēs gribam korekti vispār tuvoties lielajiem jautājumiem par dzīvību un nāvi, par garīgo pasauli, par to, ko nozīmē mirt un augšām celties, un ko nozīmē visi šie procesi, par ko Bībele runā, mums ir ļoti no svara paturēt prātā. Piemēram, šo bildi. Es neapgalvoju, ka es šeit esmu aprakstījis visu, kas ir, un tā tālāk. Es ne par to runāju. Bet es mēģinu jums šovakar caur šo schēmu pateikt vienu lietu, ka jēdziens garīgā pasaule, jēdziens garīgā realitāte ir saprotams dažādi. Un bieži vien no tā, kā mēs to saprotam, izriet arī ļoti, ļoti daudz
citas lietas. Un par to, kā tas viss notiek, tad es lūkšu kolēģi izteikt kādam no jums. Tev bija labas domas, kas pat nāc. Un vienkārši pastāst mums, kādā veidā, no savu vēl skatu punktu, kādā veidā notiek tas, ka garīgajā pasaulē mēs esam klātesoši un kā tas ir saistīts ar to dzīvi, kuru mēs dzīvojam. Mēģinu saprast, ko kolēģis grib man jautāt. Jā, man nav ne jautājums, ko viņš ar šo jautājumu gribēja man pajautāt. Bet es drīzāk, kolēģi, gribu precizēt mazliet, lai vieglāk ir klausītājiem saprast un varbūt atgādināt pie viena mums pašiem, ka atcerieties, mēs runājām no tādas vēsturiskās perspektīvas, ka vecā derība savulaik judaisms bija visnotaļ šaipusīgs skatījums uz pasauli. Proti ir realitāte, kuru mēs varam apzināties un kurā mēs atrodamies. Un lielās līnijās tas arī ir tas, ko Dievs ir radījis. Un tad tīri vēsturiski mēs atceramies, mēs runājām par judaisma helenizāciju. Par to, kā grieķu filozofu idejas ienāca judaismā. Un ka no platonisma tika aizgūta doma, ka labi, ir jau šī fiziskā pasaule skaidrs, bet ir jau arī tā smalkā, neredzamā pasaule, tā, kur tās īstās lietu būtības mājo un dzīvo. Un vai es pareizi tevi saprotu, ka tevis piedāvā tā schēma, ka lūk, ir realitātes fiziskais aspekts, no kura mēs izaugām kā ķermeniskas būtnes un kas mūs veido. Un tad lūk ir ideju pasaule, kultūra, stāsti, noosfēra, proti tas, kā mēs domājam, kādas kopsakarības mēs ieraugām pasaulē, ka šis viss joprojām ir šaipusīgs, ka šis viss joprojām ir šīs fiziskās pasaules ietvaros. Nu, tas sarežģītais jau ir tas, ka tā garīgā pasaule nav. Viņa vispār nav nepretstatāma kaut kādā šādā nozīmē fizikālajai realitātei. Bet skaidrs ir tas, ka ir viena īstenība. Un šī viena īstenība ir nevis tāda, ka ir vairākas paralēlas materiālās pasaules, kur mēs vienkārši pārējām no vienas otrā, bet kas tās ir par to, ka ir fiziskā realitāte un ir šīs kopsakarības, šo kopsakarību, mūžīgo kopsakarību pasauli, kura, jā, viņa nav fiziska, bet viņa ir... Tikpat mūžīgi, viņi tikpat klātesoši. Bet viņi ir šīs fiziskās pasaules caurausta. Jā, nu, es pat tīvi fiziskā pasaule ir viņas caurausta un otrāt. Jā. Jo tas helenizētais skatījums, pie kāda mēs lielākā daļa esam pieraduši, tas būtu apmēram šāds, ka teiktu, nu labi, te jau kolēģis ir aprakstījis, kā tās lietas te darbojās šajā pasaulē. Nu, te fizika, te prāts, kā darbojās... Bet tā īstā garīgā pasaule, un tad tiktu teikt, lūk, nu tas ir vēl kaut kāds cits līmenis, ja? Nu te ir tā nu, debesis, te ir tā neredzamā, tā smalkā realitāte, kurā mēs tiksim varbūt labākā gadījumā pēc nāves, un kādi varbūt varētu jau ieskatīties tagad tajā, bet mēs vēl noteikti tie parastie cilvēki, nē. Nu, tas būtu tas helenizētās pasaules skatījums, ja? Ka te būtu ja, vajadzīgi vēl viens stāvs, tā sakot, vēl viena lapa. Bet nē, tas, ko mēs gribam sacīt, un tas, ko kolēģis saka, ka garīgums ir tepat. Garīgums ir tepat, jo garīgums ir lūk visas tās idejas, tās kopsakarības, kuras mēs šajā pasaulē tepat vien atklājam. Individuāli vai kopīgi, ja? Jo kolēģis uzzīmēja to, kā veidojas mans es. Bet tai pašā laikā jau viņš mēģina argumentēt, ka nu, tas mans es jau ir veidojies no kaut kādiem tādiem kolektīviem apziņas procesiem, ja? Kurus mēs visi kopīgi veidojam. Piemēram, mēs kā latviešu nācija, ja? Tas ir tāds kolektīvs jēdziens, ja? Vai krievu nācija, piemēram,
Lai vienalga ebreja nācija, kura nācija, tā jau pārsniedz to atsevišķo individu. Tu piedzimsti kā bērniņš, tu piedzimsti konkrētā ģimenē, latviešu ģimenē vai kādās citas tautības ģimenē, un ko augot, tu uzņem sevi visu to, kas piederās pie šīs nācijas kultūras, pie šīs nācijas idejām. Bet tas jau nemājo kaut kur, kaut kādā paralēlā smalkā, citā visumā vai citā realitātē. Tā ir daļa joprojām no realitātes, daļa no reālās pasaules. Lūk, tas nošķīrums, ko mēs gribam uzsvērt, ka tas nošķīrums starp fizisko un garīgo, viņš ir tepat meklējams. Tas garīgums nav kaut kāds vinklusīgs garīgums. Tas garīgums nav kaut kāds citpasaulīgs garīgums. Tas garīgums joprojām ir šeit un tagad, visiem kopā. Un tad mēs spriedām savā starpā, ka tur, kur, lūk, ir jaunajā derībā stāsti, vai tur, kur jaunā derība runā par nāvi, piemēram, mēs visi mirstam. Mums visiem ir fizisks ķermenis, tas noveco, tam ir slimības, mēs visi vienā brīdī pārstājam eksistēt fiziskā nozīmē. Mēs nomirstam. Kādreiz tas notiek brutālā veidā, tā kā tas notika ar Jēzu. Ja viņš nomira nevis vienkāršais vecuma, viņš tika nogalināts, viņa fiziskais ķermenis tika piesists krustā. Jēzus nomira. Ja, tā viņa nāve, nu, tā ir daļa no fiziskās realitātes. Bet jaunā derība saka, un tur es ceru, ka Linards mani papildinās ar nelielu tādu varbūt ieskatu, Apustuļu Pāvila 1. vēstulē Korintiešiem 15. nodaļā, kur viņš saka, jā, nu, ir fiziskais ķermenis, fiziskā miesa, bet ir arī garīgā miesa, garīgais, jā, garīgā miesa, garīgā realitāte. Jā. Un tad ir tas jautājums, lūk, fiziskā miesa ir nomirusi, mēs piedzīvojam nāvi kā fenomenu, un tad ir, kas notiek tad, kad šis pārstāj eksistēt, kad tā mana fiziskais aspekts pārstāj eksistēt. Kaut kāds komentārs no Pāvila, teiksim, no pirmās vēstules Korintiešiem. Jā, noteikti es gribētu komentēt un atgādināt, ka mūsu tēze bija tātad, ka Jēzus dzīve un nāve apliecina, ka viņš ir Kristus, un ar to mēs domājam, ka tikai tad, kad cilvēks ir savu dzīvi nodzīvojis un bijis tas, kas viņš ir un miris tā, kā viņš ir dzīvojis, kas šajā Jēzus gadījumā ir ļoti acīmredzams, ka viņš līdz pat galam bija ļoti stingrā pārliecībā un ar visu savu sirdi un dvēseli tajā, kā viņš ticēja, kā viņš redzēja Dievu, kas bija viņam tas svarīgākais, viņš palika mīlestībā līdz galam. Nebija tā, ka viņš pēdējās 5 minūtēs pirms nāves viss novādēja vai tur aizvēja vai kaut ko izdarīja. Viņš izturēja līdz galam un tikai tad, kad viņš bija miris, tas kļuva acīm redzams, tas, ko arī tas Romiešu centurions ieraudzīja, viņš teica, pat tieši šis ir Dieva dēls, šis ir Kristus, jo līdz tam varēja domāt, jā, tur kaut kas ir no viņa, kāda teica, jā, citi šaubījās un tā, bet tikai tad, kad cilvēks ir pabeigts, kad viņš vairs neko pie sevis šajā fiziskajā realitātē nevar nec ielikt sev klāt, nec kaut ko atdot atpakaļ, tikai tad mēs saprotam, kas cilvēks ir. Tas, kas cilvēks ir, to mēs vienmēr varam saprast tikai tad, kad viņa šeit fiziski vairs nav. Un tas nozīmē viena ļoti interesanta lieta, ka proti, tad, kad cilvēka šī fiziskā daļa, šis ķermenis mirst, tad cilvēks nevis tā teikt izūd un, teiksim, ar nav visi galā, bet
cilvēki sāk visdažādākajā veidā, jo cilvēki ļoti dažādi, viņa dzīves ļoti dažādas un tamlīdzīgi, viņš sāk ietekmēt šo garīgo pasauli mūžīgi. Šim cilvēkam, kurš ir miris, viņš kļūst mūžīgs. Viņš kļūst par nekad vairs neizdzēšamu šīs garīgās realitātes dzīvu daļu, jo viņš ietekmē šo realitāti visdzīvākajā veidā. Nevis kā kaut kāds akmens, kas kaut kur stāv vai kā, bet viņš ietekmē šo garīgo realitāti. Un par augšām celšanos, jā, es varētu mazliet pastāstīt par augšām celšanos, tā teikt, mēs vēl vienas tēmi galvā. Es gribu mums mazliet pastāstīt kādus savus novērojumus, mēram pirms kādiem 10 mēnešiem, kad skatījos un domāju par pirmās vēstules korintiešiem 15. Nodaļu, kur Pāvils runā par to, ka ja Kristus ir augšām celies no mirušajiem, tad kādēļ citi starp jums runā, ka nav mirušu augšām celšanās, ja nav mirušu augšām celšanās, tad arī Kristus nebūtu augšām celies, un tad Pāvils arī raksta, ka augšām ceļās nevis fiziska miesa, bet garīga miesa, un tas ir ļoti interesants viens teikums. Bet es labprāt jums nolasīšu dažus pantus no šīs vēstules, lai arī nu, jūs dzirdētu, jums rastos mazliet iespējas no tiem vārdiem. Pāvils raksta, varbūt kāds jautās, kā var mirušie augšām celties, kādā miesā viņi nāks. Bezprātīgais, ko tu sēji, tas netop dzīves, pirms tas nemirst. Ko tu iesēji, nav tā miesa, kas būs, bet ir tikai sēkliņa, vai nu tas būtu labības grauds vai kas cits. Bet Dievs piešķir tai miesu pēc savas gribas, dodot katrai sēklai tai piederīgo miesu. Ne visiem tāda pati miesa. Citāda ir cilvēkam, citāda dzīvniekiem, citāda putniem, citāda zivīm. Ir gan debesu ķermeņi, gan zemes ķermeņi, un citāda godība ir debesu ķermeņiem un citāda zemes ķermeņiem. Citāds spožums ir saulei un citāds mēnesim, un citāds spožums ir zvaigznēm, jo zvaigzne no zvaigznes atšķiras pēc spožuma. Tāpat arī mirušu augšām celšanās. Sēdz to iznīcībā, bet augšām ceļās neiznīcībā, sēdz to negodā un augšām ceļās godībā, sēdz to nespēkā, bet augšām ceļās spēkā, sēdz to dabīga miesa, bet augšām ceļas garīga miesa. Jo kā ir dabīga miesa, ir arī garīga miesa. Un vēl Pāvila vārdi, kurus es jau tā kā sāku mazliet minēt, proti viņš saka, ja jau nav mirušu augšām celšanās, tad arī Kristus nav augšām celies. Bet ja Kristus nav augšām celies, tad ir veltīga mūsu sludināšana un veltīga jūsu ticība. Jo ja jau mirušie netiek augšām celti, tad arī Kristus nav augšām celies. Bet ja Kristus nav augšām celies, tad veltīga ir jūsu ticība un jūs vēl esat savos grēkos. Un pārdomājot šo mazliet garo rakstu vietu, kur varbūt ne visi jūs varējāt tā ļoti detalizēt uztvert, es pievērsu uzmanību tādai vienai interesantam veidam, kā Pāvils argumentē, ka Kristus ir augšām celies. Un varbūt jūs saklausējāt, bet tā argumentācija ir izteikta tādā veidā, ka Pāvils saka, ka ir mirušu augšām celšanās. Pastāv tāda lieta, kā mirušo augšām celšanās. Un tā kā ir mirušo augšām celšanās, tad arī Kristus ir augšām celies. Nevis tā, ka Kristus augšām celās un piepieši tad arī ar to sākās augšām celšanās, ir tā var teikt. Bet Pāvils saka, nē, nu ir mirušo augšām celšanās, un tāpēc arī Kristus ir augšām celies. Un no pirmajā brīdī varētu likties ļoti tā neparasti un neierasti šādā veidā lasīt šo Pāvila teikto, bet tad es atcerējos, ka patiesībā augšām celšanās patiešām nav kaut kas tāds, kas parādās tikai saistībā ar Jēzus dzīvi, jo it īpaši gadsimtā
iepriekšējā gadsimtā pirms Jēzus, un es domāju, tas arī bija saistīts ar šo helenizācijas laiku, arī ar judaismu, parādās arvien vairāk tāda vispārēja ebreju vidē judaismā tāda pārliecība, ticība, ka mirušie augšā atcelsies. Un tas ir saistīts gan ar to, ka vecajā derībā ir ne daudz, bet ir dažas rakstu vietas, kur mēs varam to redzēt. Piemēram, Ījab grāmatā vai Ecehiela grāmatā, varbūt jūs atcerieties, tur ir tāds garš stāsts par to, ka čirkstošie kauli kopā kaut kā iet un tā, un tur vēl dažas tāds rakstu vietas, atsevišķas balss, bet kas tajā gadsimtā pirms Jēzus dzīves pamazām tā kā saplūda kopā tādā diezgan vienotā pārliecībā, ka ir mirušu augšā celšanās, ka pēc nāves mirušie celsies augšā. Un tas tajā ebreju judaismu pieredzē bija saistīts ar kādu ļoti svarīgu momentu, ka proti, kā arī ir kāda teologa, kas to ir mēģinājuši noformulēt, ka proti, ticība augšām celšanai nozīmē, ka tie, kas ir nevainīgi nogalināti, ka tie, kas ir upuri, tie piedzīvos taisnīgumu. Ka proti ticība uz augšām celšanos nozīmē, ka šie varmākas, šie slepkavas netriumfēs mūžīgi par saviem upuriem. Ka proti tie, kuri ir nevainīgi nogalināti, pret kuriem ir sazvērējušies, nezinu, sabiedrība vai reliģija vai kaut kas tāds, un kuri teikuši, tie nekas nav, tāpēc mēs viņus sitam krustā, tāpēc, lai viņi izūte no mūsu dzīves, lai viņiem nav tiesības eksistēt, ka šie upuri, šie nevainīgie cietēji, Dievs viņiem dos mūžīgu vērtību. Viņi iegūs mūžīgu nozīmi. Viņi patiesībā ietekmēs šo realitāti. Viņi būs kā zvaigznes debesīs, kā eņģeļi. Viņi dāvā šai realitātei svētību un mīlestību un tieši viņi. Un es domāju, ka šī ticība uz mirušu augšām celšanos, kas Jēzus laikā jau pastāvēja, kā mēs redzam šeit no Pāvila, ir ļoti saistīta ar šo taisnīguma atjaunošanos, ka lūk, Dievs uzmodina no mirušiem, jo viņš atjauno šo taisnīgumu. Viņš iedod šiem cilvēkiem mūžīgu nozību un mūžīgu jēgu. Un tas nozīmē, kas man liekas ir ļoti svarīgi, to Pāvila vārdos saklausīt, kas varbūt jums iksies ļoti īpatnē, bet Pāvils patiesībā viņš saka, mirušu augšām celšanās ir. Normāla lieta. Parasta parādība. Tas nav kaut kas tāds vienreizējs, uz tikai kādu īpašu cilvēku attiecināms, bet tas ir no iesākuma. Augšām celšanās ir tāpat kā ir mīlestība, tāpat kā ir bēdas, tāpat kā ir prieks, tāpat kā ir daudz kaut kas cits. Kristus ir augšām celies, tāpēc, ka ir mirušo augšām celšanās. Kā teikt, es arī varu, neesmu beidzies zinātās, tā var jūs zīmēt. Tā ir pirmo reizi mūžā, grib kaut ko zīmēt. Nav ko. Es tā piezināšu, labi, es tā maliņāku kā Karlsons, kur zīmē to. Cilvēki zīmē, ko viņš tur zīmē. Ka, proti, ir kaut kādas lietas, kas vienkārši eksistē. Piemēram, eksistē mīlestība. Un tajā brīdī, kad mēs iemācāmies mīlēt, mēs nonākam, mēs piedzīvojam to. Tāpat kā ir, piemēram, ir kaut kāda, ir nāve. Jā, ir nāve. Mēs visi zinām, ir nāve. Vienā brīdī mēs ieejam šajā nāvē, mēs viņu pieredzam. Ar mums tas notiek. Tieši tāpat ir augšā celšanās. Un vienā brīdī, kad cilvēks nomirst, viņš ieiet šajā augšā celšanās. Ieiet šajā, par ko savukārt jaunā derība runā ļoti skopi izrādās. Jo, ja mēs paskatāmies tajos evaņģēlī tekstos, kur mēs
kur mēs lasām par Kristus nāvu un augšām celšanos, mēs pamanām tādu ļoti zīmīgu klusumu, jo nekur netiek aprakstīts tieši, kā tas notiek. Tas, ko mēs lasām par augšām celšanos, mēs lasām par to, ko tā izraisa. Tur kādi kaut ko redz, tur kādi kaut ko satiek, tur mēs kaut ko piedzīvojam, tur Pāvils iet uz Damasku, viņš piedzīvo augšām celto, bet pats notikums, kā tas notika, tur nav neviena atsliecinieka, kas varētu aprakstīt. Pat sievas, kas atnāk pie kapa, tas jau ir tukšs, tur jau eņģels sēž. Nav atsliecinieka apraksta, kā tas notika. Un viņš ir piemirst, kāpēc es to jums tā stāstīt, bet... Tāpēc, ka augšām celšanās ir parasta lieta. Jā, tādēļ. Augšām celšanās ir parasta lieta. Tādā nozīmē, ka lūk šī te arī pirmo kristiešu un arī, es domāju, mūsu ticība saka, ka lūk cilvēks, kad viņš ir pabeigts, kad viņš ir nodzīvojis savu dzīvi, viņš augšām ceļās, viņš kļūst par daļu no šīs garīgās pasaules, garīgās realitātes, un viņš uz mūžīgiem laikiem turpina šo realitāti ietekmēt. Un ļoti interesanti, ka tas ir arī Pāvils, kurš saka, ka tie, kas labu darījuši, tie celsies augšā godībai, un tie, kas sliktu darījuši, tie celsies augšā sodam. Kas arī vēlreiz ir vārdi, kas pasaka, ka augšām celšanās ir kaut kas, no kā mēs nekādīgi nevaram izvairīties. Vai nu mēs esam ļoti labi cilvēki, mēs cenšamies, mēs darām visu, kā vajag, mēs nonākam pie augšām celšanās. Varbūt, ka mēs esam kaut kādi ļoti slikti cilvēki, kaut kādi nelāgi cilvēki, nelāgi, mēs darām visu kaut kādas trakas lietas. Mēs arī nonākam pie augšām celšanās. Un tikai jautājums ir, kas ir tā augšām celšanās? Kur mēs augšām ceļamies? Vai nu godībai, vai nu sodam? Vai citiem vārdiem sakot, kas ir tā mana mūžīgā ietekme, mūžīgā dāvana šai pasaulē, šai realitātei? Vai tā ir, kas padara šo realitāti labāku, tuvāku godībai, vai arī es ienesu šajā realitātē, jo tad, kad es esam beidzējis, es ienešu šajā realitātē kādu absolūti, kaut kādu ēnu, kaut kādu joprojām tumsu. Un te es gribētu uzsvērt vēlreiz arī, ko kolēģi jau teica, ka lūk, šis ķermeniskā daļa un šī garīgā pasaule, šī ķermeniskā pasaule un garīgā pasaule manī, viņas abas ir totāli vienlīdz svarīgas, tādā nozīmē, ka mēs nevaram sacīt, ka tad, kad cilvēks ir nomirs un viņa ķermenis ir miris, ka viņš ir beidzies. Cilvēks nav beidzies. Taisn otrādi. Patiesībā tikai tad varētu sacīt viņa mūžīgā dzīve, viņa mūžīgā ietekme sākas. Un tas ir tas, ko mēs, tas, kā mēs varam to redzēt, ko mēs redzam pie Jēzus. Kā proti, viņš kļūst par augšām celto pestītāju. Viņš kļūst par augšām celto un viņa gars, viņa dzīve, viņa nāve, viņa augšām celšanās kļūst par to spēku, par to reālo, absolūti, objektīvi reālo vilkmi, garu, kas tiepeši mūs sāk arī vilkt sev līdzi. Un mēs izvēlamies sekot šim pestītājiem. Mēs izvēlamies viņam. Jā. Pirms mēs varbūt nonākam pie Kristus kā augšām celtā pestītāja, es gribētu izstāstīt divus nu, tādus piemērus no dzīves. Kā manuprāt vai mūsuprāt mēs varam domāt par augšām celšanos, kā mēs to tagad mēģinam jums skaidrot. Mēs visi zinām tādu vēsturisku figūru kā Mārtiņš Luters. Esam dzirdējuši, vai ne? Luters ir slavens ar savām idejām par reformāciju, par to, kādām pārmaiņām būtu jānotiek baznīcā.
teoloģijā, kā jāsaprot ir dažādas teoloģiskas atziņas. Kamēr Luters bija dzīvs, tur bija dažādas idejas, kuras viņš stāstīja, tur bija dažādas sekotāji, vieni piekrita, citi nē. Vienos brīžos Luteram bija skaidrāk tā lieta, citos varbūt viņš tur kaut ko vēl pārdomāja savā prātā. Un tad jūs atcerties, varbūt kādu no jums viņš nonāca vienā tādā lielā sanāksmē, kur viņš, tā sakot, tika piespiests pie sienas, nu tagad atzīsties, vai nu tu tagad stāvi pa tām savām idejām vai atsakies no viņām. Un viņš viņam piedēvēja tos vārdus, ka viņš esot teicis, te es stāvu un citādi es nevaru. Un pēc tam notiek visi tie pārējie notikumi, viņš tiek ekskomunicēts, viņš slēpjās, viņam rodas vēl vairāk atbalstītāju, pārējais ir, kā saka, vēsture. Un mēs zinām, Lutera ietekme, Lutera idejas par to, ka baznīcai ir jāreformējas, baznīcai pareizā veidā jāsaprot šis un tas, tās idejas joprojām virmo gaisā, un tāpēc mēs esam luterāļi, un tāpēc vispār ir protestantisms un tā tālāk un tā joprojām. Iedomāsimies tajā lielajā sanāksmē, Luteram teica, nu tad tagad, kā te būs tu? Tu pastāvi uz savām idejām vai atsakies? Un Luteris teica, ai, nē, nu ziniet, nu es tomēr saprotu, ka es bišķi pārspīlēju, es bišķi pāršāvu pār strīku. Nē, nē, nu lai jau paliek. Es atsakos no tām lietām. Dzīvosim tālāk mierīgi. Tā vēsture būtu aizgājusi pilnīgi citā virzienā. Mums būtu pilnīgi cits Luters, un šodien būtu pilnīgi cita situācija. Tad, kad Luters nomira 1546. Gadā, no tā brīža sākot, tā vēsture būtu aizgājusi pilnīgi citā virzienā. Būtu pilnīgi citādāka pasaule, kurā mēs dzīvojam. Tad lūk, kamēr Luters bija dzīvs, fiziski, ķermeniski dzīvs, tur visu laiku notika visādas pārmaiņas. Tajā mirklī, kad viņš nomira, viņš kļuva, kā Linnets saka, pabeigts. Tas bija tāds Luters, kāds nu viņš bija. Visām savām idejām. Un no tā brīža, kad viņš nomira, mēs varētu sacīt, viņš pārcēlās uz garīgo pasauli. Viņš pārcēlās uz ideju pasauli. Fiziski, jā, viņš nomira, bet viņš augšām cēlās, ar pēdiņām, bez pēdiņām, vienalga. Viņš pārnāca uz garīgo pasauli, kur joprojām viņš ir dzīvs un viņa idejas ir dzīvas, Un viņam var piekrist, viņam var nepiekrist, ar viņu var strīdēties, viņam var oponēt, bet Luter no garīgās pasaules vairs nekas nedabūs ārā. Viņš ir tur vienmēr. Un kamēr viņš tur būs, tikmēr viņš ietekmēs šo pasaules vēstures gājumu. Tas ir viens piemērs. Lai jūs vēl labāk saprastu, otrs piemērs, paņemsim no sliktā galva. Jūs esat dzirdējuši par tādu Josifu Staļinu. Ja? Jūs taču zinat, kādreiz bija mazs puisēns, skraidīja īsās bikšelēs, sapņoja kļūt par ko vienā brīdī? Par mācītāju. Jā, bija students garīgajā seminārā. Es pat viņu māju redzēju. Linnets pat viņu māju redzējis, kur viņš dzīvoja. Iedomāsimies tagad. Staļins būtu izstudējis teoloģiju, kļūjis par priesteri. Un kaut kad būtu nomiris. Viņš būtu ietekmējis turpmāko dzīvi pavisam citā virzienā. Bet mēs zinām, kādu dzīvi viņš nodzīvoja. Viņš kļuva par masu slepkavu beigās. Un tajā dienā, kad viņš nomira, viss viņš ir pārcēlies, tā sakot, uz garīgo pasauli, viņš ir augšām cēlies, viņš ir Staļins. Un mēs šodien, mēs zinām, kas ir Staļins. Mēs zinām, kādā veidā viņš turpina ietekmēt vēsturi. Viņam ir daudz sekotāju joprojām, ja? Ir, piemēram, Krievijā, ir ļoti daudz Staļina atbalstītāju un fanu, kuri ļoti labprāt gribētu atzīmināt viņa idejas. Ja? Un mēs zinām, viņš joprojām ietekmē vēsturi, joprojām aizrauj ietekmē reāli fiziski dzīvojošos cilvēkus. Viņš ir dzīvāks par dzīvi, ja tā var sacīt. Tikai garīgā nozīmē. Bet arī tevī klausoties un arī mums dzirdot visiem kopā šo stāstu, ir visvāk jāpatur prātā tas, ko Pāvils saka, ka tā tad ir fiziska miesa ir garīga miesa.
Un viņš šos abus nekādā veidā viņš nesaka, ka tas garīgais būtu kaut kas nu, tā kā nenozīmīgāks, jo varbūt tā, ka mēs tagad klausamies un mums liekas, nu jā, tā īstā dzīve jau bija tajā ķermenī, nu un pēc tam tās ir tur tāds atskaņas bez maz vai, nu tur kaut kas tur palīdz, nē. Man šķiet to ļoti uzmanīgi, to ir piefiksēt, ka Pāvils saka, lūk, ir tātad šīta fiziskā miesa un ir garīgā miesa. Augšām ceļās garīgā miesa. Pāvils lieto šos vārtus augšām ceļās, viņš lieto vārtu miesa, viņš lieto vārtu garīgais, un tas ir jāņem vērā. Un tad, kad tu saki, ka tas ir nozīmīgi, o, pielietojas mums prievērtojas. Un tad, kad Linārds saka, ka garīgā miesa ir tikpat nozīmīga, vai varbūt pat nozīmīgāka par fizisko miesu, tad te mums ir jāatcerās, ka patiešām viens cilvēks savas fiziskās dzīves laikā, tas viņa izstarojums varbūt ir nosacīti neliels. Nu, piemēram, tas pats Luters. Nu, viņš dzīvoja fiziski Vācijā, aizbrauc šur, tur pabraukāja pa Vāciju. Jā, tas, ko viņš stāstīja, aizrāva daudz vāciešus, tur viņu sadzirdēja, pēc tam arī varbūt Šveicē, vēl kaut kur. Bet mūsdienās luterisms, lutera idejas, ir globāls fenomens. Tas ir visu pasauli aptverošs fenomens. Ja? Nav tāda kontinenta, kurā nebūtu luterisms, kurā nebūtu lutera idejas zināmas. Ja? Līdz ar to tas izstarojums un ietekme pēc nāves ir vēl lielāka nekā kamēr cilvēks fiziski dzīves. Tas, ko es vēlēju... Es iešu apsēdīgs. Tas, ko es gribēju vēl piebilst, lai vienkārši dažiem no jums mazinātu mazliet varbūt kaut kādu sakalu pārpratumus. Ideja tā, tad, kad mēs runājam par šo garīgo pasauli, kur mājo idejas, nu, ja es drīkstu tā jums vienkārši atgādu, tad kristīgā pārliecība, ka domā ne tikai cilvēki, domā arī Dievs. Un faktiski šis viss atrodas ne jau mūsu cilvēciskajā prātiņā. No visa šī mūsu cilvēciskajā prātiņā un mūsu konkrētajā kultūrā atrodas neliela daļa to, ko mēs spējam uztvert. Bet tā garīgā pasaule ir būtībā Dieva pasaule. Tā ir tā realitāte, tas ir tas Dieva prāts, Dieva nodoms. Un tāpēc ir tie slavenie vārdi, ka tad, kad cilvēks mirst, tad miesa vai pīšļi atkal atgriežās zemē, no kuras tie celšas, bet gars pie Dieva visot dēļ. Un tas, kas notiek nāves mirtī, ka kā reize tā mūsu garīgā daļa izkļūst laukā kā tāds nu, kā lai pasaka, kā tāds grauds, kas saplīst un no viņa izauga kaut kas lielāks par viņu, viņa izkļūst laukā no šī ietvara. Jo zemes dzīves laikā, šīs realitātes laikā, mēs atrodamies uz robežas. Tātad no vienas puses mūsos ir kaut kāds impulss, tas dievišķais nodoms, kas mūsos iemiesojas, kas mūsos realizējas. No otras puses mūsos ir šis fiziskais ķermenis un fiziski apstākļi. Un tā mistērija, kurā es atvainojos, bet es neesmu spējīgs jūs ievest, tāpēc, ka tas ir viņa puses manas spējas to aptvert. Tā mistērija, ka tas, kas notiek šeit virs zemes materiālajā realitātē, mūsu izvēles, mūsu dzīves pieredze, ir tā, kas maina Dieva ideju par to, kas mēs esam. Un piedodiet, ka mēs nolaužam jums varbūt galvu, es esmu ar šādu formulu, bet tā doma ir tā, ka tas, kas mēs esam, to Dievs redz, to Dievs piedzīvo tanī brīdī, kad mēs nodzīvojam šo dzīvi. Un kopš tā mirkļa, lūk, mēs kļūstam par kaut ko, ko Dievs, ne jau tikai cilvēki, tā lielā garīgā realitāte, dievišķā realitāte, ir tā, kas mūs, ja gribat, atcerās. Te ir tie slavenie Jēzus vārdi. Viņam jautā, nu, kur tad to augšā celšanos, kas tad tur, kā tad tur tas viss tur būs, vai ne? Viņš saka, ka jūs neesat dzirdējuši, ka Dievs saka, es esmu Abrahāma Dievs un Izaka Dievs un Jēkaba Dievs. Dievs nav mirušo, bet dzīvo Dievs.
Un ar to viņš pasaka, ka Abrahāms, Izaks un Jēkabs nav miruši. Viņi dzīvi. Kādā nozīmē viņi ir miruši? Viņi ķermenis ir atgriezies pie pīšķiem. Bet tas, kas viņi ir kļuvuši dzīves laikā, to Dievs nekad neaizmirst. Mēs varētu aizmirst mūsu. Ja šitas viss būtu atkarīgs no mūsu prātiņa, jā, tad tas viss ir ļoti slideni, un kas to zina, vai cilvēki vispār man atcerēsies, un neapkops pat manu kapu, un cauri būsam. Cilvēki var tev vajag. Bet lielā realitāte tevi neaizmirst. Un šī lielā realitāte ir tā, kuras priekšā notiek viena ļoti interesanta lieta, kā kolēģi mēģināja pateikt. Luters nodzīvo savu dzīvi. Un ziniet, tas, ka dzīvē ir zināmas robežas, pat ir ļoti labi. Tāpēc, ka nebūtu jēga ne par ko cīnīties un censties, ja tev būtu bezgalīgs sakšanas periods. Jūs redzat ideju? Es pilnveidojos, nu jau es kaut ko tur ar būlēm esmu sasniedzis. Bet tad es konstatēju, ka man priekšā vēl 18 miljoni gadu. Un es saprotu, nu ko tad tagad? Tagad es varu tikai atkal iziet no eņiem laukā, vai ne? Jo es esmu pilnīgi sasniedzis, kur es pie 18 miljoni gadu sēdēšu pilnīgi sasniedzis. Tas, ka dzīvē ir robežas, pat ir ļoti svarīgi. To, kā tu viņu nodzīvo, jo tad es pabeidu. Un kopš tā mērķi tava dzīve ir kā tāda sēkla, no kuras, kā Linards un kolēģis teica, mēs, kas tas, no šīs sēklas veidojās tas, kas mēs patiesībā esam. Un kādu funkciju mēs patiesībā pildām. Un te ir tas moments, ka garīgā mīnas, lai jūs saprastu, kas ir fiziskā mīnas, tādēļ saprast. Fiziskā mīnas ir tāpēc, kuras mēs varam atpazīt. Fiziskā mīnas ir tas, ka mēs esam konkrēti. Tāpēc, ka kamēr mēs esam fiziski dzīvi, es esmu es, un jūs neesat es. Es esmu konkrēti šeit. Garīgā mīnas ir tieši tāda pati konkrēta. Tas, par ko Bībele runāja, ka tad, kad cilvēks nomirst, viņš nevis izšķīst, pazūd, viņa vairs nav, vai viņš turpinās kā kaut kāds vēlis, kas veļās pāri kalniem un lejām, un atkal tu nevar saprast, kur viņš veļās un kas ar viņu notiks, un tā, ka viņš nomirst, tad bija tīri iedzīgā vecmāmiņa, bet varbūt tagad viņa jau tajā mūžībā jau tur ir kraitni pamainījusies, un sazin, kas viņai nāk prātā, es viņu varu iet to vienu, bet varbūt viņai nepatīk, un nē. Tas, kas cilvēks ir bijis, vienmēr tāds paliek. Šādā nozīmē Luters ir Luters. Viņa garīgā koordināta, adrese ir viņa vārds, viņa identitāte. Viņa nevis fiziskā identitāte, bet viņa garīgā identitāte. Un, ja kolēģis tev es neesmu tik garš, rādīja to labu tur augšā, Tad atceraties no divām iepriekšējām reizēm, ka mēs runājam, ka būs cāri, bet tas būs nākotnē. Un tā ideja ir atmēram tā, ka ja Dievs mūs atcerās, tad tas nozīmē, ka mūsu nākotne ir drošās. Un ka mums ir līdzdarīgi tā. Un mums nevajag baidīties par mums. Tāds vienkārši ko papildināt. Bet ja jau jūs tur stāvat, kolēģi, tad varbūt par to mūsu tēzes pēdējo sadaļu, kādā veidā tad augšām celtais kļūst par pestītāju. Jo Linards iezīmēja, un mēs argumentējām, ka augšām celšanās ir vispārējs fenomens visiem cilvēkiem pieejams, bet ar ko tad Kristus augšām celšanās ir īpaši tomēr, un kāpēc viņš tiek saukts par pirmdzimto, un kāpēc viņš kļūst par pestītāju ar savu augšām celšanos. Kāpēc Luters nav pestītājs, vai kāpēc Staļins nav pestītājs, bet tieši Kristus ir pestītājs? Kādam varbūt arī Staļins, ja? Respektīvi, ko ir ļoti komplicēti lieli jautājumi, bet es tad
tomēr atgriežos pirms minūtes pie iepriekšējā. Pirmā teikuma ideja tāda, kas te ir mēģināts pateikt? Jēzus nāve apliecina, ka viņš ir Kristus. Kas ir Kristus? Nu, teorētiski, ar konceptuālā līmenī. Mesija. Kas ir Mesija? Tas ir cilvēks, kurš šajā pasaulē ienes pilnīgi savādākas dzīves un domāšanas potenciāli. Kā mēs varam zināt, vai kāds ir Mesija? Ne pēc tā, ka viņš saka, ka viņš ir. Mēs to varam zināt pēc tā, ka tas citādais dzīves modelis, tā citādā dzīve, tā atbrīvotā, atpestītā dzīve tiek realizēta. Un līdz ar to viņi kļūst mums visiem pieejami. Un tas ir tas, kas notiek ar Jēzu. Līdz pēdējiem brīdim, kā kolēģi arī jūs pareizi teicāt, līdz pēdējiem brīdim ir jautājums, kas tur īstenībā notiks. Jo Jēzus apsūdzētāji un beigās nogalinātāji lielajā cerība, ka uzliekot viņam šīs ciešanas, viņi viņu iznīcinās fiziski un līdz ar to iznīcinās arī ticību viņam, līdz ar to iznīcinās viņa ietekmi uz tautu un uz šo pasauli un uz realitāti. Jo visi redzēs, ka viņš ir tāds pats cilvēks kā visi citi un viņš ir ne par ko labāks, taisni otrādi, viņš tiešām ir Dieva zaimotājs un tā tālāk. Jūs jau, nu jā. Mēs to zinām no vēstures, ka tie sodīšanas veidi bija tieši tam domāti, lai visi redzētu, cik tas ir tāds nevis cilvēks, kas tur pie tā staba tur karājās. Vai kāpēc jūs zināt, ka kāpēc ragans dedzināja, tāpēc, ka tad, kad cilvēks deg, tad viņš pilnīgi nekontrolēti izdod ārprātīgas skaņas. Un visiem bija skaidrs, ka tajā cilvēkā ir bijis dēmons, jūs taču paši dzirdējāt, kāds skaņas tad nāca laukā. Tā ir sātniska lieta, bet tas ir veids, kā tas ir ticis darīts. Un tad, kad Jēzus tiek apcietināts, kad viņš mirs tik briesmīgā formātā un veidā, varētu gaidīt, ka viņš darīs tāpat kā viens no tiem, kas blakus viņam ir krustā, saka tur vai ne, zaimu vārdus un tā tālāk un tā joprojām. Bet Jēzus paliek konsekventi tas, kas viņš ir. Un šādā nozīmē viņā iemiesojas, šajā ķermenī ir iemiesojas no tās garīgās pasaules kaut kas, par ko vēlāk kristieši teica, nu, vienīgais veids, kā mēs varam aprakstīt, ir tas, ka šeit pats Dievs bija mūsu vidū tā viņa apziņa un Dieva apziņa bija identi. Tas ir viens vesels. Viņš tātad ar to savu nāvu kāpēc, viņš kļūst pabeigts. Un pretēji tam, ko viņa apcietinātāji bija cerējuši sagaidīt, ka Jēzus mācekļos šis notikums izraisīs sabrukumu, neticību, novēršanos, notiek ļoti interesanta lieta. Sākumā viņi tiešām ir šokā. Viņi piedzīvo drausmīgu krīzi, jo viņi nesaprot, kas notiek. Bet pēc neilga laika, ko izsaka šis evaņģēlijas stāsts, trīs dienas, viņi piedzīvo, tas ir kā es to saprotu, viņi piedzīvo lietu, ko viņi paši tieši sevis negaida. Viņi piedzīvo pilnīgu pēkšņu, pilnīgu apskaidrību un pārliecību, ka tas, kas tur ir noticis, ir īstenībā bijis nevis Dieva sots un Dieva kaut kāda novēršanās no Kristus, bet ka īstenībā šeit pats Dievs ir klātesošs, bijis un līdz ar to arī vienmēr ir un mūžīgi tāds būs. Viņi piedzīvo sev pašiem par pārsteigumu to, ka šī Kristus klātbūtne viņiem sāk no jauna atklāties. Vai kā es kādreiz tādā varbūt, nezinu, vai tas palīdz tādā veidā to mēģinu pateikt, ka pēc šiem trim dienām Kristus nostājas viņu vidū, viņu priekšā, pilnīgi jaunā gaismā, pilnīgi jaunā veidolā. Nevis kā miris, nevis kā tāds, par kuru mēs gribētu, lai viņš ir dzīvs, bet kā tāds, kurš ir dzīvs. Un kurš pārsteidz mūs ar to, ka nāve nav viņu iznīcinājusi, bet nāve ir padarījusi viņu par to, kas viņš īstenībā ir. Respektīvi, tāpat kā pie ikviena cilvēka, kamēr Kristus ir dzīvs fiziskajā ķermenī, viņa stāsts to. Viņš veidojas.
tur ir šaubas. Tu esi Kristus, tu esi tas, kam jānāk, vai mums citu gaidīt. Vai ne? Pats Jēzus ik pa brīdim jautā cilvēkiem, nu ko jūs sakāt par mani? O, nu citi tur saka, tu esi Ēlija, tu esi pravietis, tu esi šis un tas. Un tad vienā brīdī, tā kā Pēterim tāda apgaismība nāk, viņš saka, tu esi Kristus. Ja? Bet pats Pēteris vēl tajā brīdī līdz galam pat nesaprot, ko viņš ar to pasaka. Vai ne? Un tikai tad, kad Jēzus dzīve noslēdzas, tad piepeši tieši viņa mācekļiem, tiem, kas vēroja šo viņa tapšanu, viņa stāstu, viņa dzīvi, piepeši viņiem kļūst skaidrs, bet viņš ir Kristus. Viņš ir Kristus. Viņā ir Dievs. Un līdz ar to Kristus krusta nāve, jā, tur atklājas sodīšana, bet tie ir cilvēku mēģinājumi uzņemties šo soļu lomu. Tie ir cilvēki mēģinājumi pasludināt Jēzu par zaimotāju, par bezdievi, par grēcinieku un tā tālāk. Kristus krusta nāve atklāja cilvēka nodomu. Ja, augsto priesteru, politisko vadītāju un tā tālāk un tā projām. Kristus krusta nāve atklāja uz to, uz ko cilvēks ir spējīgs. Ja, cilvēks ir spējīgs nogalināt otru. Mēs esam spējīgi, kad nonākam noteiktās situācijās, mēs esam spējīgi uz ārprātīgām lietām. Ja, un to jau ļoti zīmīgi man šķiet tieši šodien, ir piemiņas diena Auschwitz jeb Osvencīmas nāves nometnē. Uz ko ir spējīgs cilvēks? Inteliģents, ārēji zolīts, pieklājīgs, kultūrāls cilvēks iet uz darbu katru rītu. Viņš strādā koncentrācijas nometnē. Vakarā viņš nāk mājās, bauda smalku sēdienus, klausās klasisko mūziku, noglauda saviem bērniem galvu, no rīta atvadās samīļo savus mīļos un dodas uz darbu. Ja? Galināt cilvēkus nost. Uz to cilvēks ir spējīgs. To atklāja Kristus krusta nāve. Nežēlīga, briesmīga. Un, jā, Kristus neatsakās no saviem uzskatiem, viņš neatsakās no savas pārliecības, viņš neatsakās no tā, ka Dievs ir mīlestība, bija mīlestība un būs mīlestība. Un viņš apliecina savu pārliecību līdz galam. Un tieši tajā mirklī, kad viņš ir piepildījis savu šo ceļu, tāpēc arī tas vārds, viss ir piepildījis, es esmu nogājis līdz galam. Tikai tad, kad viņš ir nogājis līdz galam, viņa tuvākie mācekļi piepeši saprot, bet tas taču ir Kristus mūsu vidū. Nevis Dievs bija atteicies no viņa. Nevis Dievs viņu bija sodījis. Tieši otrā Dievs visu laiku bija kopā ar viņu. Mēs viņu piesitām krustā. Un tas ir tas, starp citu, ko pēc tam pirmie sprediķi uzreiz pēc Jēzus nāves, ar kādiem apustuļi vēršas pie cilvēkiem, viņi vienmēr to atgādīja. Mēs viņu piesitām krustā, bet Dievs viņu augšām cēla. Lūk, mūsu spriedums par Jēzus dzīvi. Lai cilvēku spriedums par Jēzus dzīvi bija, ka viņš ir bezdievs, grēcinieks un zaimotājs. Bet Dieva spriedums, ja, tas, ka viņā atklājas paša Dieva klātbūtne, Dieva spriedums ir citādāks. Dievs nevienu brīdi nav pamets Kristu. Un tieši tajā pārmaiņā, un jūs man pakoriģējiet, tieši tajā pēkšņā atskārsmē, ka mēs nogalinājām cilvēku, kurš izrādījās ir bez vainas īstenībā. Un Dievs bija ar šo cilvēku. Ar šo cilvēku, kurš patiesībā iemiesoja Dieva mīlestību. Ar to arī Kristus kļūst par pestītāju. Tieši ar to, ka viņš ir bez vainas notiesāts un nogalinājās. Un būdams iemiesojis Dievu mīlestību līdz galam, viņš apliecina visai pasaulē Dievu mīlestību. Un tādā veidā viņš katram mums kļūst
par Dieva mīlestības apliecinātāju līdz galam. Viņš mums katram dod cerību, kā arī pie mums Dievs ir klātesošs. Un lai kam mēs ietu cauri, lai kādā veidā pret mums kādi vērstos, arī mēs drīkstam rēķināties ar Dievu klātbūtni un labvēlību un mīlestību. Tie sodi un tā kritika un tas naids, kas veļas pār mums kā cilvēkiem, no citu cilvēku puses, tas nāk no citu cilvēku puses, tas nav Dieva spriedums par mums. Dieva spriedums ir labvēlība. Jā, un es sev gribēju piebilst, ka tikai tas, kurš ir miris, var augšām celties. Tas ir tāds ļoti svarīgs moments, kas arī kristietībā parādās, ka mēs sakam, ka Jēzus ir miris un augšām celies. Augšām celšanās nenozīmē, ka viņš ir mazāk miris. Tā nav atgriešanās atpakaļ fiziskajā ķermenī. Tā nav atgriešanās atpakaļ tajā dzīvē, kas bija iepriekš. Un tas ir no vienas puses, var teikt, tāds paradoksāls izteikums, bet miris un augšām celies. Proti, ka tikai tad, kad cilvēks ir miris, viņš nonāk šajā augšām celtajā dzīvē, garīgajā pasaulē. Un savukārt no manas puses, kādā veidā Kristus tad kļūst par to augšām celto pestītāju, atkal šajā schēmā raugoties ļoti vienkārši. Proti, līdz ar Kristus nāvi, viņa augšām celšanās piepilda šo garīgo realitāti, šo garīgo pasauli tā, ka savukārt visi citi pārējie cilvēki mūstai skaitā, mēs sākam ietekmēties no šīs Dieva klātbūtnes, kas Kristu ir piepildījušo garīgo realitāti, jo, kā jau kolēģis sacīja, šī te fiziskais aspekts, fiziskā daļa un šī garīgā pasaule, viņas ietekmē viens otru. No tā jau mēs arī veidojamies. Tāpēc jau tas riņķīts ir uzīmēts pa vidu šīm abām realitātēm, jo tas, kas notiek mūsu tajā erdzamajā daļā, ļoti ietekmē to, ko mēs darām, kas notiek ar mūsu ķermeni, viss tas pārējais. Un, protams, nu, arī, jāsaka, tā mietarbība iet arī uz pretējo pusi. Un tāpēc arī tad, kad jaunā derība runā par Kristus celšām celšanos, viņa izmanto ne tikai šo vārdu, bet viņa saka, Jēzus ir paaugstināts, Jēzus ir nosēdies pie Dieva labās rokas. Lūk, viņš piepilda šo te garīgo pasauli tā, ka nu, galīgā konsekvencē faktiski cilvēkam jau kļūst ļoti grūti izvairīties, nu, kaut kā neatvērties tai Dieva mīlestībai, neatvērties tai pestīšanai. Nu, tad ir tā īpaši jānokūvās un īpaši kaut kā tā dzīve, īpaši tā jāievirs, vai tu kaut kā nu, nodzīvot līdz galam no to nocietināto sirdi un tā. Jā. Es vēl tikai piebildīšu, ka es ceru atkal, ka mēs visi saprotam, ka garīgā pasaule ir raksturīga ar to, ka viņa ir viņpus laika un viņpus telpas. Kur tādā, nu, kolēģis ņurda tādā ziņā, ka es nedomāju citur aiz zvaigznēm, bet tas nozīmē to, ka garīgās pasaules fakti ir klātesoši visur. Un tas ir viens no iemesliem, kādēļ Kristus var kļūt par pasaules pestītāju, būtībā, kā jau Linets sacīja, tikai tanī brīdī, kad viņš ir tajā pilnā mērā tajā garīgajā realitātē klātesoši, kā Kristus, kurš par mums ir miris. Lūdzu, tas, ko Linets mēģināja sacīt vēlreiz, ļoti svarīgi. Paldies tev par to. Mūs glābj tas, kurš par mums ir miris. Un viņš ir klātesošs, viņš vairs nav ierobežots kaut kādā fiziskā punktā. Lai mēs viņu satiktu, mums nav jābrauc uz Palestīnu. Kristus ir klātesošs, kā Linets teica, visā garīgajā realitātē. Un viņa debesbraukšana, kas te garām ejot tika pieminēta, faktiski nozīmē, ka viņa dzīve kļūst par standārtu, iepretī kuram tiek izvērtēts pilnīgi viss, kas šajā pasaulē ir. Viņš ir pie Dieva labās rokas, viņš tiesā dzīvos un mirušos. Viņš ir tas kritērijs, iepretī kuram turpmāk visas lietas ir jāizvērtē.
Un tā lielā mistērija, ko pirmie mācekļi sākumā nesaprata, bet saprata tikai pēc viņa nāves, pateicoties tam, ko nozīmēja sastapšanās ar augšām celto Kristu, viņi piedzīvoja to mistēriju, ka ebreji gaidīja pestītāju kā cilvēku, kurš atnāks un tur sadalīs pasauli labajos ļaunajos, ļaunos notiesās, labajiem dos labu dzīvi un vispār daudz ko izdarīs mūsu vietā. Bet izrādās, ka pestītājs bija tas, kurš atnāca nevis notiesāt, bet ļaut sevi notiesāt, nevis dzīvot tiesājot, bet dzīvot piedodot. Un tad, kad viņš to līdz galam realizē, viņš iemanto, kā Pāvils saka to filipiešu, vēstulē filipiešiem, viņš iemanto vārdu pār visiem vārdiem, viņš iemanto tādu, kā Linnēts teica, ietekmi visas pasaules mērogā, kādu mēs pat aptvert nevaram. Jo nāve viņu vairs nespēja skart. Tas jau bija tas, ko šie te Jēzus vajātāji domāja. Mēs viņu fiziski iznīcināsim, un viņu vairs nebūs. Viņu aizmirsim. Nē. Bet nē, Dievs neļauj viņu aizmirst. Tas ir, kas ir augšāks. Skaidrs, saprotiet, kā gribat. Kolēģi pareizi teica, neviens nav aprakstījis, tur, kas tur notiek. Tās viss ir fantāzi. Mācekļi saprata, Jēzus nav miris. Viņi gāja, viņi redzēja. Viņi gāja, viņi piedzīvoja viņu. Un viņi saprata, tas nav tāpēc, ka es ļoti, ļoti gribu viņu redzēt. Es esmu pat šokēts par to, ka es viņu piedzīvoju. Tā ir objektīva realitāte. Viņš ir dzīvs. Un šādā nozīmē viņi teica, Dievs neļāva savam svētajiem palikt, satrūdēt, respektīvi iznīkt līdz ar ķermeni. Viņš ir dzīvi. Un līdz ar to viņš kļūst par augšā celto pestītāju. Līdz tam viņš ir Jēzus no Nacaretes, viņš ir cilvēks, kas ir mums vidū, daži viņu pazīstīt, paiet garām. Augšā celtiem Jēzum īsti garām paiet nevar. Nu var, protams, garīgā nozīmē. Bet jūs saprotat, viņš ir pieejams katram, kas viņu meklē. Un Jēzus tā arī sacīja, tad, kad es tikšu paaugstā, es visus vilkšu pie sevi. Tas ir tas, ko viņš ir. Ar šo dzīvi, ar šo dzīvi, kurā viņš ir atvēris savu dzīvību par mums. Viņš mūs aicina un saka, nāc malī. Un tā nav tikai mana iedoma. Tās nav fantāzija. Tā ir objektīva realitāte. Es varu neatsaukties. Es varu aiztaisīt ausis un acis ciet. Es neko par Jēzu nezinu. Tādā veidā es viņu no garīgās pasaules nekur prom nevaru dabūt. No realitātes nekur problēma var būt. Viņš atrodas viņpus maniem cilvēciskajiem mēģinājumiem. Kaut kā viņu tur noraukt no tām debesīm nost. Viņš ir tas, kas viņš. Bet man ir pīpīgi pie tā. Un tagad jūs jautājumi vispirms tur un pēc tam tur un tad tur un, var sakot, būs daudz jautājumu. Tāds jautājums, jā. Līdz šim man bija vairāk mazāk skaidrs, kas ir augšām celšanās unikāls gadījums ar Jēzu Kristu. Jā. Šodien es sapratu, ka gadījums unikāls, jā, bet tas ir vispārējais gadījums. Jebkurš ar augšām celties, jā, bet šajā gadījumā augšām celšanās radīja kaut ko vairāk. Jā. Bet tomēr tas tukšais kaps, kā tu īsti ir? Tāds jautājums. Pirmkārt, par to unikālo gadījumu, tā pat tiešām ir absolūta patiesība un taisnība, ka augšām celšanās Jēzus gadījumā ir kaut kas īpašs, tāpēc, ka tas atver, kā jau mēs te runājām, pilnīgi kaut ko jaunu un ir pārsteigums īstenībā visiem. Pārsteigums tāpēc, ka viņš bija notiesāts Dieva vārdā, bet izrādās viņš ir dzīvs. Un tas ir kaut kas, kas negāja kopā mācekļiem ilgu laiku, kamēr viņi pie tā pierada un saprata, ko tas nozīmē. Bet par to tukšo kapu, jums ir jāsaprot tas, ka tie ir dažāda veida stāsti par to, kā šie pirmie mācekļi piedzīvo Jēzu, proti Kristu, pēc viņa nāves. Jo, sievietes aiziet, un viņa sastop eņģeli, un eņģelis saka, ko jūs meklējat dzīvo starp mirušiem. Viņš nav šeit. Reku, kaps ir tukšs. Un vēlreiz,
evaņģēlija klusē tehniski par to, kas tas ir, un es darītu vispareizāk, ja es arī klusētu. Bet es piebildīšu tikai vienu mazu piebildīti, ka tas, ka kaps ir tukšs, to jau var bišķi savādāk arī saprast, nekā mēs esam pieraduši saprast. Ka tas ir netik daudz stāsts par to, ka atkal par fizisko realitāti, bet par garīgo realitāti. Kur tad ir mūsu mirušie? Jā, jo kur tad ir mūsu mirušie? Tiešām tai bedrē, tas ir tas, kā mēs saprotam. Nē, gars ir atgriezies pie Dieva, kas to ir devis, un miesa ir zemē. To kapa vietu mēs kopjam, tāpēc, ka mēs esam ar cieņu pret šo cilvēku, un tā kapa vieta palīdz mums atcerēties, un tur ir kaut kāds saikne ar viņu ķermeni tajā visā. Jā, bet taču mēs nedomājam, ka viņš tur apakšā zem smiltīm, nu tādā tajā viņa garīgajā realitātē atrodas. Un līdz ar to, jūs saprotat man pareizi, ka mums ir jābūt ļoti uzmanīgiem ar to, ka mēs tajos evaņģēlī tukšajos laukumos ierakstam savas interpretācijas. Es tā skaitā, bet arī citi. Tāpēc labāk apklusīsim un sapratīsim, ka tas ir veids, kā pateikt, ka Jēzus nav pa galam, kā cerēja viņa oponenti, bet viņš ir vēl ietekmīgāks, vēl spēcīgāks, jo tagad viņš nav vairs tajā zemības formā, tajā miesīgajā formā, bet viņš ir augšām celtajā godībā. Te jāizdomā, kā tagad tikt pie jums klāt, iešu no otras puses. Man pat jautājums vai komentārs par to, kāpēc īsti būtu jānošķir garīgā no fiziskās pasaules. Manuprāt, viņas ir tik sinhroni kopā, ka to nevar nošķirt. Nu, miesīgais ķermenis vai ķermenis. Manuprāt, pat nevajadzētu lietot šādas iedzienas, jo tas, ko es domāju, es to tagad saku, to tas ķermenis iznes. Un atkal to domu, tās domas atkal veido manu ķermeni. Viņi ir tik sinhroni saistīti, ka nevar, manuprāt, lietot garīgā pasaule un fiziskā pasaule. Un turpinājums vēl jau ir, tā, manuprāt, tāds, ka arī pie miršanas nekas jau nebeidzās. Nu, ka, manuprāt, nenobeidzās tas, kāds cilvēks ir bijis. Jo tie atbalstītāji, tas turpinās tos atbalstītājus, viņš jau papildinās ar tiem cilvēkiem. Un tas viņa ķermenis jau arī turpinās tajos pārējos cilvēkos. Jo nevar būt vārds, ja viņu nesaka. Viņš nav vārds. Līdz ar to ķermenis ir transformējies jau tālāk cilvēkos, kas šo vārdu izrunā. Paldies par šo piezīmi. Es izmantošu iespēju, ka šis aparāts ir manās rokās un pateikšu paldies par to vārdu transformējis, jo mēs pirms šīs diskusijas atcerējāmies Pāvila sacīto, ka baznīca tagad ir Kristus miesa. Ja? Viņš runā par baznīcu, par draudzi kā Kristus miesu. Un tur jums ir pilnīga taisnība. Mēs esam šajā brīdī augšām celtais Kristus. Viņš, tas vārds, kad viņš tiek izsacīts, lai kurš no mums šo vārdu izsacītu, tas ir tā, kā viņš to izsaka. Tur jums ir absolūta taisnība. Jā, un es tikai ļoti atbalstītu un piekristu, ka realitāte ir viena, tas ir visu laiku, ko mēs mēģinām pateikt. Un, protams, ka šī schēma ir vairāk vai mazāk cilvēcīgi šļupsti mēģinājumi pateikt to, teiksim tā, mūsdienīgā varbūt, ja gribam cerēt veidā, pastāstīt to valodu, paskaidrot to valodu, kāda tiek lietota bibliskajos tekstos. Jo pretējā gadījumā mēs šo valodu, kas tomēr nošķir, vēlreiz atkārtot, un tur ir savi iemesli, kāpēc viņi nošķir tīri fizisko aspektu no tomēr tā garīga aspekta, lai mēs tajā valodā neapmaldītos. Jo tas, ko izdarīja Helēni, patiesībā pat ne Platons iespējams, bet citi. Tas, ko viņi izdarīja, viņi šito lapu pārplēs uz pusēm. Viņi tik ļoti objektivizēja visu, ka viņi padarīja viņu par citu paralēlu realitāti.
Un kristieši tā kā negrib to darīt, tāpēc, ka Bībele caur caurim ir jā, jūs pareizi sakat, viena realitāte, kurai ir šie divi aspekti, divi skatu punkti. Nu, citiem vārdiem mēs runājam par šīm, teiksim, divām daļām tikai tā viena iemesla dēļ, ka tādā veidā ļoti daudz cilvēku joprojām skatās uz realitāti. Mēs tā kā... Mēs varam nonākt pie tās vienas labs tikai, ka mēs paņemam tās abas saplāstās kopā un mēģinām līmēt, līdz kamēr mēs tiešām ieraugam, ka tur viss miedarbojās, ka tas ir pieder pie kaut kādas vienas lietas. Jā, un pēdējais jautājums. Mani vēl aizvien lielā mērā mulsina šī garīgā pasaule, kurā, kā es saprotu, ir valoda, kultūra, stāsti, mīti un arī dievs. Man šķiet, ka tās ir diezgan tomēr atšķirīgas lietas. Un man šķiet, ka viens iebildums, kuru varētu mēģināt izvirzīt, lai gan par to jau tika runāt, ir tāds, ka kāds varētu teikt, ka ļoti daudz ko no šīs garīgās pasaules, tas ir cilvēka produkts ļoti lielā mērā. Un kā mēs varam nošķirt, kas ir, teiksim, vienkārši atspulks tam, kāda ir cilvēki, un kāpēc vispār, nu, tāda sajūta, ka gandrīz vai dievs, vai viņš netiek tur, nu, tā kā piekabināts klāt. Piemēram, nu, kultūra, sociālās normas, mēs varētu teikt, nu, tas nav kaut kas fizisks, bet to ļoti, to varbūt neveido viens indivīds, un varbūt tādā indivīda līmenī tu sajūti tiešām, ka tas ir kaut kas objektīvs, bet nu, tomēr tas lielā mērā ir kaut kas pietiekami nestabils un mainīgs, un tā garīgā pasaule, viņa, nu kā vismaz man šķiet šobrīd, galīgi nelīdzinās tam, kas Bībelē tiek saukts par Dieva valstību, vai ne? Kā, man nav īsti skaidrs, nu, kas īsti garantē to, kā par šo garīgo pasauli tiešām valda Dievs, ja mēs redzam, ka tomēr cilvēki to ļoti lielā mērā veido, kā mēs varam būt droši, ka kādu dienu cilvēki neaizmirsīs Jēzu, viņš nezaudēs ietekmi, vai arī mēs ar savām interpretācijām, nu, tiešām neizveidosim no šīs pasaules, ko vien mēs gribam. Jā, es sacīšu jums tā, ka jūs izvirzat daudzas un dažādas jautājumus, un viens no galvenām problēmām bija neprecizitāte. Es neteicu, ka tur tajā pasaulē ir Dievs. Es teicu, ka Dievs domā, tāpat kā domājam mēs, un ka viņš skatās uz mums un dzird, ko mēs daram un kā mēs daram. Un ka tas, ko viņš dar, viņš atcerās, kas mēs esam, un ka tas ir tas, kā pēc tā garīgā pasaule ir ļoti, ļoti īstenībā nopietna lieta, tāpēc, ka pat, ja cilvēks aizmirstu, tad radītājs neaizmirst. Un viņa priekšā neviens nav miris, un neviens nav aizmirsts, un neviens nav beigts. Pagalām tādā nozīmē, ka vienkārši būtu kaut kā ups aizmirsies, ka tāds cilvēks bija. Mēs varam to darīt, un mūsu valoda un mīti un stāsti, tas viss bija vienkārši ilustrācija tam, lai jūs saprastu, kur mēs, kā cilvēki, pieskaramies garīgai realitātei. Un kā es jums sacīju, cilvēka apziņa vai cilvēka smadzenes daļēji nolas to, kas tajā garīgajā pasaulē ir. Un jā, tur var būt cilvēcīgas lietas, tur var būt ļoti aplamas lietas, ja mēs runājam par kultūru, ja mēs runājam par konkrētiem tekstiem un tā tālāk, bet tas viss piedē vēl ar vienu pie nefizikālās realitātes. Tādā nozīmē, kā mēs mēģinām jums paskaidrot, kāpēc tā viena realitāte, kuras daļa mēs esam, viņa īstenībā jāpiezināmas piepūles ir ieraugām no diviem aspektiem. Dievs ir visa šī lapa, kā mēs pirmajā reizē teicām, uz kā tas viss ir uzzīmēts. Viņš ir tas, kas ir radījis materiālo pasauli. Jā, tur, teiksim, drīzāk ir mūsu domas par Dievu, teiksim, uz šīs te labas redzamas. Bet, kas attiecās, kas bija vēl? Un jums ir pilnīgi taisnība, cilvēks vienmēr ir gribējis kontrolēt un ietekmēt realitāti. Un par šo pretstāvi starp Dieva valstību
Un mūsu centieniem ļoti izteikti runā Jāņa evaņģēlijs, kur Jānis ļoti apzināti pretstata pasauli, kosmos, kas patiesībā ir sabiedrība, cilvēka veidotā realitāte, un to viņš pretstata Dieva valstībai. Tur jums ir pilnīgi taisnība. Un Jēzus nāve bija nu, viens ļoti liels mēģinājums koriģēt Dieva darbību šajā pasaulē. Bet mēs redzam, un evaņģēlija liecina, ar ko tas beidzās. Proti, Kristus ir dzīvs un Kristus ir pestītājs, un tā tas turpinās no jau 2000 gadus. Un ja gribās jautāt par garantijām, garantija nav nekādu, kā tikai mūsu paļāvība uz to, ka Dievs ir viss spēcīgs. Mūsu ticība. Nekādu citu garantiju jau nav. Kā viņa apsolījums un mūsu ticība šim apsolījumam. Dievs ietekmē caur vēstures notikumiem. Jo, piemēram, notikumi ar Jēzu ir vēsturiski notikumi. Absolūti, šajā pasaulē notiek ļoti daudz un dažādas lietas, bet atkal, ja mēs ticam Dieva apsolījumiem, tad mums ir apsolīts, ka Dievs virza visu savu eksistenci pretī savam piepildījumam. Un to mēs redzam no pirmās Bībeles lapus līdz pat pēdējiem. Lai kādi notikumi būtu aprakstīti Bībelē un lai kā cilvēks būtu kretojies Dieva darbībai, ieskaitot Staļinus un Hitlerus un Nebukadnēcarus un kas tik vien tur viss ir bijis, Dievs kaut kā tomēr to visu virza pretī savam piepildījumam. Un tas jau ir atklājies un parādīts Bībeles lapusies, un mēs, balstoties tajā, varam cerēt un ticēt, ka tā būs aizvien arī uz priekšu. Jā, es vēl tikai vēl vien, tiksim, biblisks piemērs, jā, ir kaut vai tā pati Jāņa atklāsums grāmata un arī citas Bībeles vietas, kuras, piemēram, runā par garīgo cīņu, kas norisinās garīgajā pasaulē. Starp Dievam uzticamiem spēkiem un Dievam pretējiem spēkiem, un iespējams, ka tas ir tas, kā senais cilvēks aprakstīja jūs smalkos vārdos pateiktās realijas. Proti, ka tajā garīgajā sfērā sadurās dažādas idejas. Un zināmā mērā Jēzus dzīve, kā mēs vienā no reizēm jau pieminējām, ir tā, kas visu pirms to garīgo sfēru attīra. Viņa uzvar to ļaunumu tur, rezultātā tur sāk veidoties pavisam citas lietas, kuras ietekmē visus mūs, kas šajā realitātē piederam. Tāpēc Dievs šajā schēmā vēlreiz atkārtošu. Ir tas, kas ir tā lapa. Jēzus, nu kā lai jums pasaka, Jēzus nav iemītnieks debesīs tādā nozīmē, ka ir kaut kāds lielums debesis un tad tur ir kaut kāds mazs veidojums Dievs tajā iekšā. Dievs ir radījis visu šo garīgo un materiālo. Viņam ir doma, viņam ir logos un viņam ir spēks, viņam ir eksistence. Viss šis ir viņš. Un tas, kas Jēzū notiek, ir tas brīnums, ka tā lapa ielaužās iekšā un atklājās pilnīgi negaidītos veidos, transformējot šo garīgo realitāti, attīrot debesis no visa velnišķā, nograujot to visu lejā, visu tur iztīrot, pilnīgi citu realitāti ienesot. Un arī pat fiziskajā līmenī ar savu klātbūtni viņš iejaucās. Un visus jūsu jautājumus par garīgo pasauli varētu pārnest uz fizisko pasauli. Un jautāt, tā, kur tad Dievs ir fiziskajā pasaulē, kāpēc tad viņš neredz holokaustu, kāpēc tad viņš nedēļ to? Tas ir tas, ka viņš ļauj uz šīs pasaules viskaut kam būt, fiziski un garīgi. Bet ja mēs gribam saprast, kas Dievs ir, mēs par viņu bibliski tiešām nedomāsim tik daudz matērijas kategorijās, kā tomēr mēs par viņu vairāk pēdiņās domāsim garīgajās kategorijās, tikai lūdzu saprotiet, ka garīgais šajā gadījumā nav lielāks jēdziens par Dievu, bet mazāks. Tas ir kaut kas, kas ir Dievā. Tā ir Dieva domāšanas daļa. Tas ir tas, kāpēc viņš ir radījis mūs kā domāt spējīgs. Tā tad garīgas būtnes. Un šeit man nav laika ļoti iedziļināties, bet īstenībā Bībeles tekstos tas ir vispār ļoti interesants temats. Kāpēc cilvēks tiek uzskatīts par augstāku būtni, vērtīgāku būtni, pat nekā eņģeļi. Eņģeļi mums kalpo. Tāpēc, ka cilvēks ir tas,
kurš būdams materiālās un garīgās pasaules vidutājs, ir tas, kas spējas ietekmēt abas divas šīs realitātes. Uz šīs optimistiskās notas mēs tad arī noslēgsim ar meditācijas brīdi. Ar lūkšanu. Vai ar lūkšanu. Kolēģis iesaka, ka šoreiz lūkšanu. Meditācija ar lūkšanu. Mīļais debes tēvs, mēs tev no visas sirds pateicamies, ka tu mūs uzturi un panes visā tajā, ko mēs zinām un nezinām, ko saprotam un nesaprotam. Tāpat kā mēs neesam veidojuši savu fizisko ķermeni apzinātā veidā, tikai mazliet esam pie tā līdzdarbojušies, tieši tāpat arī mēs atklājam sevī to neparasto pasauli, ko nes mūsu dvēseli, mūsu gars, ar ko mēs piederam tai citai realitātes pusē. Mēs tev pateicamies, ka šajā vakarā tu ļauj mums ieraudzīt pašu svarīgāko, ka mēs neesam tikai ķermenis, un ka ne tikai atomi ir tie, kas dzīvo ilgu laiku vai tuvojas mūžībai, bet ka arī viss tas, ko mēs saucam par garīgo īstenību, kur mājo mūsu identitāte, mūsu atšķirība, ka arī tas viss tavā priekšā ir mūžīgs, ka tas viss ir drošās, uzticamās rokās. Mēs tev pateicamies par to apbrīnojamo veidu, kā šī pasaule ir radīta. Ka īstenībā tad, kad mēs nodzīvojam savu dzīvi, ka tikai tad mēs tā pa īstam esam izveidojušies un mēs piedzimstam vienā citā līmenī un pasaulē, ko mēs šobrīd nespējam aptvert, jo esam ļoti iegrimuši miesīgā domāšanā un mums viss saistās ar taustāmām lietām. Bet caur Jēzu tu mūs vēl caukšu. Tu liec mums ieraudzīt garīgās pasaules īstumu. Tu iemāci mums tai ticēt, tai uzticēties. Un tieši tāpēc uzdrošināties pārspēt mūsu bailes un mūsu ierobežojumus. Un mēs tevi lūdzam, kungs, ka tu ļautu mums šajā paļāvībā uz tevi dzīvot un arī savu dzīvi un dzīvību tev uzticēt. Zinot, ka tu esi visu labi iekārtojis. Un pateicoties Kristum, mēs zinām, ka arī mums, mūsu nākotne, ir tavas svētības un mīlestības pilna. Mēs aizlūdzam tavā priekšā, kungs, par visiem tiem šajā dienā it īpaši un šajā brīdī, kas vairs fiziski nav mūsu vidū, bet kas vēl arvien ir dzīve tavā priekšā, kas gaida to brīdi, kad pasaule būs sasniegusi piepildījumu, kad visi, katrs un ikviens saņems to, ko viņu dzīve ir nopelnījusi un ko tava žēlastība viņiem ir piešķīrusi. Palīdz mums vienmēr uzticēties, ka nevis nāvei un kapam, bet dzīvībai un augšām celšanai ir pēdējais vārds mūsu dzīvē. Ļauj mums zināt, ka tu neesi mirušo, bet dzīvo, Dievs, ka tu redzi visas mūsu dienas un uzlūko tās ar mīlestību un piedošanu. Un tāpēc mēs zinām, ka, lai cik sarežģīti būtu tagad, mēs piederam Tev, un ir vērts nodzīvot tādu dzīvi, lai mums mūžīgi būtu par to prieks un nebūtu kauns. Mīļais Dievs, mēs ieliekam Tavās rokās visus savus tālākos ceļus. Mēs lūdzam par to, ko mēs spējam un nespējam aptvert. Mēs lūdzamies māci mums uzticēties Tev, māci mums iepazīt Tavus ceļus. Bet pār visām lietām, ļauj mums piedzīvot, ka tu esi dzīvs un klātesošs. Ļauj mums atrast to veidu, kā mēs varam saprast, ka Kristus mums ir tuvāk nekā mēs paši, ka nav neviena tāda vieta un brīža, kur mums nebūtu pieeja pie viņa mīlestības pilnās sirds, ka tā ir arī šeit un arī tagad. Ļauj mums tajā dzīvot, ļauj mums no tā atspirkt, un ļauj mums zināt, ka pat ja mēs augšām celšanās noslēpumu praktiskā līmenī nevaram atminēt. Tā tomēr ir īstenība, kurai mēs ticam un kurai mēs piederam. Tu esi dzīvības avots, un tevī ir mūsu drošība un mūsu nākotne. Caur tavu dēlu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Amen.